Re, viss ēters ir te! Šodien kopumā 568 izglītības iestādes visā Latvijā vērs durvis, un pie vienas no tām šajā svinīgajā rītā atrodas arī mūsu kolēģa Madara Līcīte. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! Šodien ir svētki un dubulta svētki Rīgas 66. Vidusskolē, kurai šogad palīgs 50 gadus atvainojas, un mums sarunai pievienojas skolas direktora Elita Guruli. Labrīt! Un sakiet, ar kādām sajūtām sagaidat šodienu? Labrīt visiem! Labrīt katrā mājā un katrā ģimenē! Septembrī, kad zvaigznes, āboli un ozolzīles krīt. Kad vasara uz zēru spārniem aizslīd. Vasara savā izskaņā mums ir dāvājusi skaisto septembra rītu. Un šodien septembris ienāk katrā ģimenē, jo katram mums ir sava skola bijusi, savas skolas pirmie rīti. Un šodien esošajiem bērniem un jauniešiem visā valstī visās izglītības pakāpēs skolas atver savas durvis jaunam radošam mācību darba cēlienam. Mūsu skolai, jā, šis ir īpašs gads. Skolai ir 50 gadi, un skolas darbības pamatā ir īstenotas profesora, bērnu ķirurga, Aleksandra Bieziņa idejas par to, ka būs skola, kurā bērni varēs ne tikai mācīties, bet ikdienā saņemt rehabilitāciju. Un tas notiek mūsu skolā. Tā ir ārstnieciskā vingrošana katru dienu. Tā ir ritmika, horeoterapija, masāža, peldēšana, individuālā vingrošana, logopēdiskās nodarbības. Bet ir vēl viens jubilārs. Tā ir zinību diena. Jo zinību dienai šodien 20 gadi, kopš tā ir oficiālā svētku dienas statusā. Es gribu novēlēt visiem skolēniem zināt kāru, radošu, pētniecisku un strādīgu mācību gadu. Vecākiem savukārt būt par to stingro atbalstu saviem skolotājiem un skolēniem. Esiet ar cieņu, atbalstu un vēstu vienmēr uz sadarbību. Savukārt skolotājiem es gribu novēlēt. Skolotāji, lai ir stabils klātienē esošs mācību gads. Un visā valstī gribu uzrunāt jūs. Nepieļausim domu, ka mēs nestrādāsim. Bērniem ir jābūt skolā, skolotājiem ir jābūt darbā, jo tikai tā, roku rokā, plecu pie pleca, ar saviem skolēniem, ar vecākiem, mēs tiksim galā ar šī gada izaicinājumiem. Brīnišķīgi, kas ir veiksmīgs jaunais mācību gads. Jūs jau pieminējat izaicinājumus, kas varētu būt šogad lielākie izaicinājumi? Šogad lielākie izaicinājumi ir ekonomiskā situācija valstī, energoresursu taupīšana, arī mēs skolā jau esam izdevuši kārtību par elektroenerģijas siltuma taupīšanu. Tā ir ģeopolitiskā situācija valstī, un līdz ar to esam līdzatbildīgi. Neļaujam kādam domāt sekli un neļaut mums būt darbā. Būsim skolotāji darbā, strādāsim klātienē un nodrošināsim kvalitatīvu klātienē esošu mācību gadu. Šis septembris būs arī streika mēnesis, streiks, vai jūs skolā arī pedagogu plāno streikot? Es tikko aicināju visus būt skolā. Jo bērniem nav jācieš, jo viņi jau ir pietiekami ilgi bijuši attālinātajā mācību gadā iepriekš, un mēs redzam, kādas sekas tas ir atstājis uz bērniem. Nepieļausim lūk šo iespēju. Es zinu, kad prasības ir, tās ir jāīsteno un jāpanāk citādā veidā, bet es aicinu skolotājus, strādāsim. Vēl es jautāšu par to, daudz izskan arī runas par to, ka trūkst pedagogu, vai jūsu skolā pietiek pedagogu? Mūsu skola ir nodrošināta 100% ar visiem pedagogiem. Ir dažas vakantās stundas, pareizāk sakot. Dažas latviešu valodas stundas, dažas matemātikas stundas, bet skola ir gatava darbam. Brīnišķīgi, un visbeidzot, jūs arī nedaudz pieminējāt, ko vēlreiz jūs varētu novēlēt visiem, sākot jaunā mācību gadu? Jauno mācību gadu, veiksmīgu un radošu, uz sadarbību vērstu visiem mums.
skolai, skolēniem un sabiedrībai. Sveicināti, teikšanas lielu paldies. Kolēģi, tagad vārds jums.